izvirzi mērķus un sasniedz tos. Pasaulē vadošo sporta preču zīmolu Nike, Adidas, Under Armour, Kassel un citu zīmolu jaunās pavasara fitnesa un skriešanas kolekcijas Sportland e-veikalā tagad ar 20% atlaidi. Bezmaksas piegāde pirkumiem virs 50 eiro un bezmaksas atgriešana. Sportland, esi pirmais! Sixt Leasing – pilna servisa autonoma uzņēmumiem. Sixt Leasing LV. Drošākajam kazino Latvijā PuffBet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 15% cashback katru nedēļu un zib izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc PuffBet LV. Labdien, esiet sveicināti, dārgie Bestsport Sport TV skatītāji, Bestsport Sport TV Facebook lapas skatītāji. Pēc līgo, garot, kā saka, līgo svētku podcasts, 121. epizode, ir par ko runāt. Četri lielie notikumi, protams, ir MXGP Indonēzijā, nacionālais kauss Jaunpilī, jeb līgo kauss Jaunpilī, tāpat Eiropas čempionāta Austrumu zonas šis atlases posms Gdaņskā Polijā, kur pieteikami sekmīgi rezultāti latviešu braucējiem, un arī Balakusvāģi pasaules čempionāta posmas, kur startē Kaspars Stupelis ar Gertu Gordejevu. Tā kā šīs ir galvenās tēmas, par ko parunāsim, vai būs pusotra stunda, to mēs redzēsim katrā ziņā. Laiku neskaitām, runāsim tēmu pa tēmai, un jā, es nedaudz varbūt savādāku balsi, man nedaudz saaugstējies, esmu nedaudz klepusi, līdz ar to arī balsts nedaudz iespējams ir izmainījusies, bet jā, gari līgo svētki, arī līgo svētkos motokrosis. Andrī, pirmkārt, sveiciens vakardienas dzimšanas dienā. Vērš uzmanību, kā drīkst teikt vecumu, vai tas ir jāpatur noslēpumā? Es lepojos. Ja Andrim 40 gadi vakar, kā saka, palika nākamajā etapā, nu jau var braukt 40 plus klasē izdomās. Vakar izrādās arī Fodžami dzimšanas diena. Nu redz, tā kā ļoti zīmīga diena. Tā kā sveiciens Andrim aizdītajā dzimšanas dienā un, protams, arī kā vispār nosvinēja gan dzimšanas dienu, kā līgo svētkus? Nu, viss vienā laidā. Tas ir 5 dienas no vietas, jā? Jā, mēram.
Super, jā. Vairāk, man liekas, sanāc, ne? Nu, sanāk trešdiena, ne, ceturtdiena, piektdiena, sestdiena, svētdiena, pirmdiena tev, jā. Šodien Mārtiņam, Mārtiņā dzimšanas diena. Sveiciens arī Mārtiņam. Sveiciens. Tā kā, jā, droši arī komunicēt, uzdodot jautājumus komentāru sadaļā. Noteikti bijāt daudz arī Jaunpilī Nacionālajā kausā klātienē, tā kā droši komentējiet, komentārus liekat, kā jums tur patika, kā jums tur gāja braucēji, kas klausās. Noteikti arī iesaistīsim sarunā jūsu viedokļus, jūsu komentārus. Bet, jā, pirmā no tēmām Nacionālais kauss Jaunpilī, Līgo kauss, pietiekami respektabls dalībnieku skaits. Šajā MX Pro klasē, protams, jāmin uzreiz, ka ļoti nepatīkams notikums Kristaram Dravinskim, visai smags savainojums pagaidām. Es nekādus plašākus komentārus nevaram sniegt, teiksim tā, tādu publisko komentāru bija devis arī Rodeo MX komandas boss Arvis Sanders, tas komentārs ir pieejams, tā kā pagaidām es domāju, ka ir tikai ētiski izvairīties no kaut kādām spekulācijām un varam tikai novēlēt Kristaram Dravinskim ātru atlapšanu un cerēsim, ka ar veselību visi kārtībā un cerēsim, ka varēsim redzēt jau arī tuvākā nākotnē trasē. Tā kā veselību Kristaram un izturību arī tuvajiem. Rumīkšus, jā. Motokross ir tāds sporta veids, kas ir ļoti bīstams un šis tikai kārtējais pierādījums tam, ka tie vīri, kas dodas trasē, kaut kādā mērā katru reizi, kā uzkāpjas motocikli, riskē ar savu veselību primāri un citos gadījumos arī ar dzīvību, bet, protams, cerēsim, ka Kristaram viss ir kārtībā. Bet par sportisko runājot, Andri, būtu baigi labi, jo tu atvērtu rezultātu. Zinu, ka Toms Macuks ir uzvarējis attiecīgi Līgo kausu, kā saka, Līgo kausu Jaunpilī uzvarētājs. Tāpat bija arī Tomas Šilēki ieradies, kā jau minēja Kristars Drevīnskis. Tāpat arī daudzi jaunieši, Markus Kokins brauc šajā pro klasē, tā kā nacionālā kausa tas, tā īpatnība, tas plus ir, ka… Harijs uzbraucies, pasies, sastais. Visi, Andes jā, atver lūdzu. Man šķiet pat neesi… Ā, ir, jā, es iepogāju. Tev ir e-pasts vaļā, es nezinu, kāpēc. Atver lūdzu, lai… Ui, varbūt es iziešu… Lai es redzu attiecīgi arī šos rezultātus, lai varu no tava datoru iepogāt. Tā kā jā. Līgo kaus bija doma sazinīties arī ar organizatoru, bet šo, kā saka, daudz darbu organizatoram, līdz ar to, jā, ir viss kārtībā iepogāju. Nu, lūk, šādi arī rezultāti šajā pro klasē, pro un A, uzlaic atsevišķi klases, mums šeit arī pro un A kopā rezultāti klases uzspied. Tu jau neredzi apakšā. Ā, tad sākumā paskatāmies augšu, jā. Toms Macuks pirmajā pozīcijā, attiecīgi Tomas Šilēka otrajā pozīcijā, Edvards Bidzāns arī MX2 klases braucējs Latvijas čempionātā. Trešajā pozīcijā Gins Filipsons, augstvērtīgs rezultāts, ceturtā pozīcija MX1 klases braucējs Markus Kokins, 125-nieku braucējs, arī tiešām starp lielajiem vīriem respektablu rezultātu uzrādījis piekto pozīciju, Harijs Suhaževskis sestajā pozīcijā, Andis Valts septītais, Danils Kuzmins MX2 junioru braucējs astotais, Martins Platkevičs devītais. Tā uz priekšu, jā, nu, Kristaram Drevinskim, Āronam Lenzijusam un Ezerkalnam otrais brauciens nebija. Un MXA klasē, nu, ierasti Jānis Riters šajā nacionālā kausa braucienā ir, var teikt, tāds vadošais sportists. Riters attiecīgi pirmais, Edgars Rutkis otrais, Rinalds Buraks trešajā pozīcijā, nu, Mārtiņš Mārķitāns attiecīgi piektajā pozīcijā. Tā kā arī daudz labi zināmi braucēji arī ir bijuši šajā braucienā. Bet ko es gribēju piebilst, es tā skatījos arī sekoju līdz šiem rezultātiem live režīmā. Un es sapratu vienu, ka īstenībā varbūt nākotnē, lai būtu kuplāks šis dalībnieku skaits šajā, varbūt varētu kaut kas uz Igauņu pusi, ka nu, redzam, ka šie labākie 125-nieki mierīgi var braukt kopā ar MX1, MX2 klases braucējiem. Varbūt, es nezinu, varbūt es pat samazinātu šo vienu braucienu skaitu un 125-īšus likt kopā arī ar šiem MX1, MX2 klases braucējiem. Un tad tur būtu iespējams 30 braucējiem, pat vairāk, un bet tur būtu jāizdomā, varbūt, ja ne visus, tad kaut kādu vadošu. Jautājums, cik viņi ātri, tur baigi jāskatās, jo Kristara, nu, tas kritiens bija uz atpalicēju. Kurš lēnāk brauc pa aplu, tika apdzīts. Bet nu, es pieļauju, jā. Ka tas nebija noteikti Markus Kokins. Nē, nu jā, jā. Nē, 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 nē. Varētu par to, ka iespējams šos… Jāizvērtē ir ātrums. Kaut kāds 125-niekus vadošos varētu likt kopā ar šiem MX2, MX1 klases braucējiem un redzam, ka tur pat jau viņi ir netālu. Piemēram, Kokins apsteidzis arī Suhaževs, kas ikdienā brauc jā. MX1 klasē. Jā. Un pieļaujot tos pats, piemēram, Kokins top 5 braucējs, tad, piemēram, Šaicāns, kas ir labā forma, iespējams, būtu vēl augstākā pozīcijā. Jā, zinu, jā, jā, kas tu mums 125 Kokins, Platkevičs, Neimans, man liekas, 250-nieku. Jā. Divi,
125. Jā, nu, bet pēc faktā bija viņi ir tur pa vidu, kā saka, un nav tā, ka tur... Bet reko A grupā ir 125-nieki daudz. Ir, arī, jā, jā, jā. Tā kā, nu, tas tā interesanti būtu man vismaz redzēt tos vadošos 125-niekus, varbūt kopā, lai plašāk ar šiem MX1, MX2 braucējiem. Nu tā, labi, paskatāmies ar MX attiecīgi B grupu. Šeit neteiksim gar klases, bet grupas. Iziesim cauri rezultātiem, lai, kā saka, laureāts varam pieminēt, un arī, kā saka, ēterā, translācijā ir viņiem tas gods tikt nosauktiem, un MX B klasē pirmais attiecīgi Rainer Stinko, Pēteris Krastiņš otrajā pozīcijā, un Miķelis Strazdiņš trešajā pozīcijā, Kristaps Kalais ceturtais, un Gabriels Golturenko piektajā pozīcijā, Tomas Randa sestais, tā kā arī zinām braucēji, kas arī nacionālajā kausā regulāri piedalās. Šāds. Roberts Beigmanis. Jā, Roberts Beigmanis arī ir GoPro, bija saprot filmēs arī šo sacīkstu, tur visai interesanti, kā saka, materiāls apstīties. Ir. Tev ir video atsūtīts, jā? Nē, ne, Robi atsūta WhatsAppā video savu. Ah. Nu, lūk, ok, ejam tālāk, MXC brauciens, bet daudz braucēju redzam, ka katrā no klasēm, principā, 28, jā, B klasē. Apskatāmies C klasi. Tā, jā, iet atpakaļ. Kopērtējums. Jā, tur attiecīgi C klasē paiz augšu, lai pirmo redz. Viņš pēla vienkārši. Okay. Lietuvietis izskatās Romus Slatakaitis pirmajā pozīcijā, Valds Gailis otrajā pozīcijā un Dainis Badūns arī labi zināms braucējs trešajā pozīcijā, ceturtais Miks Zembergs, piektais Jānis Zemeskalns un sestajā pozīcijā Valters Gotlaufs. Šādi vīri attiecīgi top 6 šajā C braucienā. Ejam tālāk, D brauciens, tur arī es... Lai cik te ir braucēji. Arī daudz, 28, ne, vairāk 31, jā. Mums mājas klubam pievienojas arī jauns braucējs, pēc viņš 777 numuru. Nē, viņš mājas B grupā brauc. Ok. Ejam tālāk tad uz D grupu. Iziesim pēc kārtas. Pirmais, jā, MXD. Tur pirmajā pozīcijā Kristers Sproģis, otrais Mārtiņš Deksnis, vai Mārtiņš Deksnis, man ir Mārtiņš Deksnis. Un lietuvietis Egijus Maciunas attiecīgi. Trešajā pozīcijā Kārlis Klemme. Ceturtais Jurijs Levdanskis piektais un Andris Upe sestajā pozīcijā. Šāds attiecīgi MXD, apskatīsim braucēji. Arturs Laksdenbergs pie mums pievienojās. Ok, 19. Pozīcija šajā D braucienā. Arī D braucienā 30, paizlēj vēl. Pilns bomis, wow! Wow, 54 braucēji, jā, D braucienās. Un divās daļās brauc. Un D divi arī jābūt ir, vēl atsevišķi man šeit pāja atpakaļ. Un man šeit D divi arī bija, jā, rekur ar MX D divi. Kopērtējums ir augšā. Un kopērtējums ir augšā, jā, nu katrā ziņā tad kopējs bija, jā, nav vērts vērt vaļā, tad kopējs tāds bija. Pasimēs juniorus, MX 50 jaunākie. Kas mums pieradušies, Markus Rode pirmais, Leo Weinbergs otrais, Valters Jurčenko, labi zināms, braucējs arī attiecīgi trešajā pozīcijā, Evert Šarovs ceturtais, Pēteris Ancis Zīrups piektais un sestajā pozīcijā Roberts Vanaks. Šāds attiecīgi top 6 MX 50 jaunāko klasē. Apskaties, cik braucēja kopsumā bija šajā klasē? 12. 12, jā, 12 MX 50 vecākie. Turpat arī netālu. MX 50 vecākie, pirmajā pozīcijā igaunis Martins Poders, otrais Tomas Stilāns un trešais lietuvietis Domantas Misevičus. Tā kā prieks redzēt, ka arī pietiekami daudz kaimiņu braucēji no Lietuvas Igaunijas ir bijuši šajā posmā. Aleksa Mauriņa meitene 4. Pozīcijā MX 50 vecākajiem, tā kā super, 8 braucēji kopsumā šajā klasē. Ejam tālāk, MX 65 jaunākie. Tur mums pirmais ir Markus Haruns, otrais Robins Aru, kas igaunis, un trešais arī igaunis, Kristofers Valiks, jā, Valks, tā ir precīzāk. Tā kā ceturtais Edvards Jēkabsons, piektais Erki Raudanagels un sestais Magnus Misiņš, šāds top 6. Un Evelīna Mekšāna arī 7. Tā kā meitenēm abām divām, kas šajās klasēs, ko nosaucu, pieteikumi labi rezultāti starp puišiem, top 6 gandrīz, jā. Edvards Jēkabsons viņam teica, es tā, man liekas, viņš Latvijas izlasē regbijā spēlē. Jā. Bet nu, interesants fakts, jā. Motocross. Vajag motocrossā, jā. Ejam tālāk uz nākamo klasu MX 65. Mēs cik te ir? Vecākie, 17 kopsumā, jā. Arī visi Lukas Ūdris, reka kaimiņš man. Lukas, sveicienas tev. 15. Pozīcijā, jā. MX 65, nieki vecākie? Tā, vecākie.
Tur attiecīgi pirmais Platons Čekurovs, Edvards, uzvārds, negribu kļūdīties, Prijeltgauskis, otrais un attiecīgi Harijs Munkevičs trešajā pozīcijā. Andris Kajaks komentē, Leo Weinbergs brauca Toičentālē GP posmā elektrisko motokrosu klasē. Ok, interesants fakts, paldies Andri. Andris arī mums tas fantasy galvenais kūrētājs, par ko pieskarsimies. Ejam tālāk, MX sanāk 85 jaunākie. Tā ir viena no nostacijām klasēm. Tie jau ir, kā saka, ātri puikas un skatāmies. Tos gan nevajadzētu dalīt jaunākie. Juniori, jaunākie. Enrico uz augšu Enrico Pelmans, pirmais Sebastians Olsens, otrais Edijs Pileckis, trešajā pozīcijā, Rasmus Aviks ceturtais, Rems Šarovs piektais un Frankijs Ļvovs sestajā pozīcijā. Šāds sastāvs arī spēcīgi sportisti, gan igauņu, gan arī latviešu, kas arī Latvijas čempionātā pietiekami sekmīgi startē, tā kā ļoti spēcīgs 85-nieku jaunāko sastāvs ir bijis šajā posmā. Ejam tālāk, MX 85-nieki vecākie. Tur mums pirmais Ričards Muraško, Emils Ivanovs otrajā pozīcijā, Ralfs Zemītis trešajā pozīcijā, kopsumā seši braucēji, arī viena meitene, Elza Ratniece piektajā pozīcijā. Tas par MX 85 vecākiem un paliek vēl šī klasa, kuru mēs slavējām, kur vīri, kas pirmo reizi, var teikt, startē šajā sezonā, cik mums ir 10 braucēji, Rihards Sležis pirmajā pozīcijā, Martins Lavrovs otrais un Ingus Vasiļonoks trešajā pozīcijā. Bet redzam, ka tur pa braucieniem interesanti ir gājis, ka uzvarētājiem ir gan trešā, gan pirmā pozīcija, otrajai vietai gan pirmā, gan ceturtā pozīcija. Tā kā gājis ir aibi, bet 10 vīri stājušies šajā braucienā un cīnījušies arī lielajā karstumā. Es pirmo reizi braucu. Redz, tā kā tev arī jāatgriežas vispār vienu posmiņu. Ejam tālāk, kā vēl viena klasa mini MX noslēdzošā no Jaunpils un tur kopsumā 10 braucēji. Pirmais ir Jus Maidla, Jurijs Sigajevs otrais un Toms Vanadziņš trešajā pozīcijā. Tā kā mini MX klasē 10 braucēji. Igaunis arī. Ar Igauni, jā. Pirmais arī man šķiet ir Igaunis Jus Maidla. Jā. Tā kā šādi rezultāti mums Jaunpilī karsta sacīkste un jā. Tā kā tā. Nu ko, tagad gan ķeramies klāt. Mums nākamā tēma ir Eiropas austrumu zonas čempionāts atlases posmas Gdaņskā. Un mums tūdaļ pat jau sarunai ir pievienots arī Gatis Kudulēts, kurš pastāstīs, kā viņa dēlam ir gājušas vispār pirmajos posmos un attiecīgi arī Gdaņskā. Tā kā Gatis sveicināts vai dzirdi mūs? Jā, sveiki, dzirdi ļoti labi. Prieks dzirdēt tevi arī, kā saka, pirmais jautājums, kā izdevās esot Gdaņskā un vispār ārzemēs palīgot nosvinēt svētkus? Ai, mums nesanāca palīgot. Nu, mēs jau 23. Vakarā vēl bijām mājās. Un tad, nu jā, principā neko. Mēs paskatījāmies, ka visur apkārt līgo, paklausījāmies kaimiņu mūziku un gājām paši laicīgi gulēt, jo no rīta jau 5. Jau startējām ārā uz skolī. Mm-hmm. Tā kā bērns no augšā busā gultā un tā mēs braucām. Bez ir kāds līgošas dzīves. Nu jā. Par Gdaņsku runājot, ielūkojos iepriekšējos gados, Jēkabs bija startējis šajā trasē. Vispār kādas attiecības ar šo Polijas trasi un kā kopumā varētu raksturot šo Gdaņskas posmu? Nu, viņam, jāsaka, tā trasa ir nu, ļoti patīk. Viņam vispār patīk tādas trases cietās ar slaidiem, ātriem līkumiem, lecieniem. Nu jā, jāsaka, cietās trases viņam nu, jā, ļoti labi padodās. Un kopumā, jā, nu, mēs tur aizbraucām, jau skaidrs, ka būs liels karstums. Bet, nu, Jēkabs jau pašās jau pirmajās jau brīvajās treniņos jau sāk uzrādīt labus laika apļu laikus. Un mums tie konkurenti jau ir zināmi, tur ir tie vēl tie divi igauņi stiprie un jau mēs visu laiku tā kā, nu, tur arī ar viņiem arī skrienamies. Nu, un, tā kā kopumā sanāca labi, bet pirmā diena kvalifikācija diena, kvalifikācijas braucienā viņš uzrādīja otro, nu, izcīnīja otro vietu. Pēc tam sacensību dienā, jā, karstums bija liels, bet nu, tikām galā labi ar visām lietām. Un pirmais brauciens
Viņš no starta jau aizgāja kā otrais. Pirmais bija Lukas Leoks. Jāsaka, mūsu sīvākais konkurents. Un jau no 50 centimetru klases. Un tā arī nobrauca otro vietu stabili bez kādām kļūdām. Vienā brīdī nāca klāt viņš no aizmuguras, bet tas tikai motivēja Jēkabu vēl. Viņš vēl jā, un noturēja to otro vietu. Un otrais brauciens, starts krietni švakāks, aizgāja kā sestais, bet jau 1. aprīlī jau tika līdz 4. vietai, nemaldos, līdz 3. jā. Uh-huh. 4. un tad priekšā viņam bija viens cits latviešu sportis, Dankerts Toms un Astons Alas, Igaunas. Dankerts Tomu viņam izdevās vienā lecienā apdzīt, un Astonu viņš tā cīnījās līdz pašam braucienu beigām, no sekundē gāja un visu laiku mēģināja dzīt, bet trasē diezgan grūti apdzīt, jo izveidojās viena tāda ātrā līnija, nu kā jau rakstīja cietajām trasēm, kad ir, jā, ja tu izvēji ārā no tās ātrās līnijas, tad ir salieta trasa un dubļēna, tad tu zaudē ātru no savas trajektorijas. Bet, nu, jā, izcīnīt, tik un tā, Malacis necīnījās līdz beigām ar karstumu, jutās ļoti labi, viņš varēja, teiski, varēja braukt ātrāk, un, bet, nu, jā, apzīt neizdevās, un bet, nu, mēs esam ļoti priecīgi, un galvenais treneri ļoti apmierināti ar viņu sniegumu, mm-hmm. tā kā trešā vietā beigās. Par Lukas Leoku runājot, ar ko pagaidām viņš ir ātrāks? Vairāk trenējās, kas varbūt ir tās nianzes, kurās vēl pagaidām viņš ir ātrāks par Jēkabu tavuprāt? Nu, mums jau, jā, mēs jau, es varbūt pats un Jēkabs, mēs pārāk lielu uzmanību esam pievērsuši, varbūt tieši tam sportistam. Nu, treneri jau mūsu laiku mēģina, tā kā, nu, ko jūs tur iespringstat uz to vienu braucēju, ņemot vairāk, viņiem šobrīd ir, nu, viņi vienaudži ir, ka viņiem ir tikai 11 gadi, Lukas ir nedaudz, vēl nav viņam būs. Un, nu, saprotiet, tur jau... Nu, Leoks, kā tur tā aizmugura, tur ļoti liela un pamatīga, un tur ir tehniskais atbalsts liels, un paskatoties uz viņu tehniku, protams, ir skaidrs, ka motocikli ir maksimāli labi sagatavoti ar dažādām uzlabotām nu, detaļām, un mēs jau līdz šim esam braukuši tikai ar standartu motocikliem, ar Yamaha mēs braucam, un tam mēs cenšamies viņus mainīt, cik mums Kristers Sergis arī ļoti daudz palīdz, un tam mēs kā tiekam pie jauna moča. Tā, tas bija principā mūsu vienīgais tūnings motociklam, tas ir jauns mocis, braukt maksimāli jaunākiem motocikliem. Un šobrīd mēs arī esam nedaudz varbūt uzlabojuši pirmo reizi motociklu savējo, un var just, kad arī jākas labi jūtās. Bet, nu, braukšanas tehnikā, kā Augusts un Robis saka, Justi, viņi saka, nu, Jēkabs ar neko neatpaliek, viss ir kārtībā, vienkārši ir, nu, šobrīd viņš ir ātrs, mums jāreitinās, ka viņš ir viens no varbūt 65-niekiem pasaulē labākiem braucējiem šobrīd, mm-hmm. Lukas Leoks, un, ja mēs varam būt tur pat tuvu, viņam, jā, atpalikt kaut kādu sekundi, vai pat braucējiem laikā, Jēkabs dažas trīs apri laiku viņam bija pat labāk nekā Lukasam. Tā, nu, es domāju, ka visi kārtībā, un Augusts jūs saka, tā lielā bilda būs bišķi vēlāk, bišķi lielāk, kas atcimos, tad arī skatīsies, kā ies, bet, nu, katrā ziņā mēs, jā, nu, mēs esam priecīgi, ka tāds Lukas ir, un mēs varam skrieties ar viņu. Uh-huh. Par treneriem runājot, kurš no brāļiem vairāk strādā tieši ar Jēkabu šajā mirklī? Šajā mirklī visvairāk strādā Augusts, jo, nu, sākuma pagājušajā gadā bija vairāk Roberts, tad šogad tomēr tā kā brāļa Reišuļa ir lielajā skatuvē iegājuši diezgan skaļi, un tad viņš ir vairāk ar viņiem. Bet par mums ir Augusts, un mēs esam ļoti priecīgi un pateicīgi, jo nu, tas treneru darbs ir vienkārši neatsverams, un vispār aprīnojam, kā viņi strādā, tie brāļi abi. Nu, mēs tagad Polijā nebija līdz mums Augusts, viņš nekam apslimis ir. Bet tie nepārtrauktie telefona zvani pēc katra brauciena un tie jāpaskaidro viņiem, kā ir gājis, un viņi tev visu laiku iesaka, un viņi jau ļoti labi pazīst jau arī, nu jau arī Jēkab. Zina viņa tās vājās vietas, kas ir tāda viņa, viņš ir tās ļoti, nu, emocionāls džeks, jā, un tas laikam arī varam mēs teikt, ka tas ir viens no lietām, kur viņš šobrīd zaudē tādam Lukasam Leokam, ka viņš ir pārāk emocionāls. Viņš sāpīgi uztver zaudējumus, viņš trasē kaut kur satrakojās, kaut kur kļūdās, un tas ir tās lietas, pie kurām mums ir nu, jāstrādā nākotnē, jo
jo tas jau nekur nepazūd. Ar gada, nu, viņš paliek vecāks. Tā kā, nu, jā, tas ir tas, ko Augusts ļoti, ļoti strādā arī ar Jēkabu par tām emocijām. Ja viņš tur zaudē un tur izpūst, nezinu, asarās un pārdzīvo, tad Augusts saka, nu, vecīt, tā nevar. Tā tu arī trasē dari, tu nokrīti, tu sāc nezinu, uzvilkti, sakot, pieļauj kļūdes un tā tas viss veidojas. Uh-huh. Cik tu pats vispār iesaisties tādā varbūt trenera darbā, padomu darbā, vai tomēr tu visu, kā saka, nu, palīdzi, cik tu vari palīdzēt un to, teiksim, tā trenera darbu atstāji Augusta un Roberta rokās? Nu, es pilnībā atstāju viņu rokās. Kādreiz, kad nav trenera līdzi, tad nu, es saku tieši tikai to, ko ir teikuši treneri, jo es vienmēr, tā kā, kad es kaut ko viņam saku, tad es tā kā citātu, es saku, nu, tā tev teica Roberts, tā tev teica Augusts, jo, nu, es, protams, skaidrs, ka es pats neesmu motobraucējs, treneris, bet, nu, jā, tā, ja es kaut ko viņam saku, jo mums arī, jā, kad ir bijis kaut kāds pārunas ar Robertu, ar Augustu, kā es viņam jautāju reizēm arī, kā man labāk uzvesties, kā darīt, un tad jau viņi arī to mēram paskaidro, un tajā pašā MXGB akadēmijā, kā mēs bijām tur pie ar tāds vecākiem seminārs, kur tiešām arī palīdzēja, kā tad viņu tur runāt, un bet, nu, pārsvarā ir tā, nu, reizēm, jā, protams, es arī neesmu ideāls, un reizēm kaut kāds Tas normāli. Par Eiropas austrumu zonas čempionātu runājot, kofertējumā ielūkojoties, izskatās, ka viss ir kārtībā un ir nodrošināts principā jau šis, teiksim tā, fināla sacensība. Kāds ir plāns braukt arī uz Slovākiju nostartēt un iegūt vēl pieredzi, patrenēties vai braukt atpakaļ uz Latviju un mierīgi gatavoties atpūsties jau nākamajām varbūt sacīkstēm? Nu jā, mēs domēs jau tā kā jau sākām šo seriālu, mēs ar tā kā ar treneriem izrunājām, viņš teica, nu, kad, ja sanāk tie punkti, tad to pēdējo posmu nebrauksim. Un tā arī mēs darām, mēs nebrauksim to Slovākiju, ņemot vērā arī visus laikapstākļus, šobrīd soli ļoti lielu karstumu. Un, mm-hmm. Bet, nu, tas jau bija tā kā mums jau izlemts pašā sākumā. Ja sanāk punkti, tad nebraucam, un mēs esam jau tagad mājās. Rītā mums ir treniņš ar Robertu, un mēs gatavojamies tad finālam. Tad tie punkti mums tur sanāk, mēs tur iespējams nokritīsim zemāk, bet zemāk astoto vietu viņš nevar nokrist. Un tur tam nav vairs nozīmes, tas ir pirmais vai astoties vai piektais, tas vienkārši finālā un visu, kā mēs esam mājās. Par finālu runājot, kur notiks fināls kādā trasē un vai Jēkabs tur pirms tam jau ir braucis? Nu, braucis noteikti nav, notiks Čehijā Loketā kopā ar, nu, ar GT posmu lielā. Un, bet, nu, trase, es domāju, ka viņai diezgan piemērota parocīga Jēkabam, mm-hmm. jo trase cietā ar tādām spūrēm izveidosies kalni augšējā lejā, un to, mums pašiem pie mājas trase ir diezgan lieliem kalniem augšējā lejā un cietā arī, un tā kā viņš tā, nu, jūtās diezgan labi arī, mēs kā Spānijām esam braukuši tādu veidu, tās trase cietās, man liekas, ka Jēkabam. Nu, vajadzētu būt visam kārtībā, protams, tur motokursā visā tanāk, bet vispār viss. Nu, kur galu jūs esat, kur jums tā trasa ir? Mēs Cēsīs dzīvojam. Nu, pie Cēsīs, vai vispagastā. Mm-hmm. Ok, vēl noslēdzošais jautājums par tuvākajiem plāniem. Kādas tagad būs tuvākās sacensības, kur plānojat startēt? Nu, šobrīd izskatās, nu, neretam mēs nebrauksim. Es domāju, viņš atpūšās, jo tomēr arī visi galvenie konkurenti jau ir projām un Un tam mēs brauksim nākošo sacensību. Izskatās, kad es skatījos pēc kalendāra Igaunijā ir Pērnavā, laikam Baltijas, tas čempionāta posms. Mm-hmm. Kad droši vien, ka mēs uz to aizbrauksim, jo, nu, jau atkal mēs, nu, principā tā pati zona sacensība vien ir Eiropas, tur atkal visi tie Igauņi, kas jau ir tie galvenie konkurenti, un tā trasa arī Jēkabam patīk, un tur mēs noteikti uzbrauksim. Mm-hmm. Andri? Man viens jautājums ir, ja tu pats neesi motokrosis, kā jūs nonācāt līdz motokrosim ar dēlu? Nē, nu es tur nevaru teikt, ka es braucis esmu ar moci un es tajā laikā dzīvoju Logrē. Un tad es skjoringā ar slēpēm stāvēju vienam draugam. Un tad viņš man teica, nu pabrauc ar moci, es teicu, nē, man pilnīgi neinteresē visu moci braukt. Un es teicu, nu paņem, un es uzkāpu. Un tad es nezinu, tad es pat nevaru izskaidrot tiešām, kas ir tas motokurs, tas ir kaut nenormālākā kaita vai kas, bet tas tam paņem uzreiz un ar visu. Un tad jau
pats nebrauc sacensībās, nu, bišķi uzbrauc, bet tā, brauc skatīties visādām sacensībām, un, un Jēkars, protams, brauc līdzi, un viņš jau, jā, viņam bija jau ātri, viņš sāk braukt ar riteni, un, un ar divu riteni, jau divu pusgados viņš brauca, un jau brauca ar mocīti, kaut kā trīs gadi, viņa bija, bija tas PV, un, nu, protams, tad jau man pašam bija arī aizgājis, jau, nezinu, kā teikt, ciet aizgājis pilnībā viņam pat. Viņam patika, un, un, un es, es tikai, jā, šobrīd arī viņam tas ļoti patīk, un abrīnojam reizēm, un es tikai tad esmu gatavs darīt visu, lai viņam, lai tikai viss mums sanāk. Super. Gati, liels paldies tev par sarunu. Varam novēlēt veiksmi pirmkārt jau šajā Eiropas čempionāta fināla turnīrā, kas laikam ir sezonas atbildīgākie mači. Nu, un, protams, arī gaidīsim, sekosim līdzi un, kā saka, turēsim īšus visās šajās lielajās sacensībās. Tā kā paldies par sarunu. Sargaties no karstuma, noteikti arī CS pusē ļoti karsts un, un, un šodien tiešām ārā pamatīgi tveic. Tā kā paldies par sarunu, Gati, un uz turpmāku saziņu. Labi. Čau. Jā, paldies. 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 Čau. Atā. Nu, lūk, tas bija Gatis Hudolejs pastāstīja, kā dēlam Jēkabam sokas, un, un jā, mums arī mazākajās klasēs ir šie talentīgie sportisti, un, un, un kas startē sekmīgi, tiešām ar interesi būs jāsako līdzi Eiropas čempionātam 85-niekos un 105-niekos. Atvērts kopertē. Pavisam ātri apskatāmies rezultātus, Kaspars Stupils mums jau līnijā drīz pievienosimies, bet sākumā apskatāmies šos rezultātus. Jā, šis ir kopertējums 65-niekiem tur. Kā reiz Jēkabs ir aiz mums Dankerts. Lukasa Leoka otrajā pozīcijā, vēl no latviešiem šajā vajadzīgajā, nu, astotniekā primāri ir Toms Dankerts. Bet tajā pozīcijā vienādi rezultāti. Jā, tur, tur, tur kā saka vēl tieši šajā Slovākijas posmā Tomam jānostartē sekmīgi un viss būs kārtībā. Nu vēl cīnās vēl par šo desmitnieku, es saprotu, ir divas rezerves vietas. Patriks Cīrulis, tas pats arī Artūrs Svinters tur vēl ir cīņā. Un arī Martins Cīrulis, tā kā šie puiši arī latvieši vēl cīnās, lai papildinātu latviešu skaitu šajā Eiropas čempionāta, tā teikt, fināla turnīrā 65. Klasē, tā kā Slovākijā ļoti atbildīgi starti gan Artūram, gan Patrikam, gan Martinam. Vienāds punkts skaits viņam ir. Jā, un tur, tur būs baigā cīņa vēl puišiem par šo, nu, primāri astotnieku un... mums tu vēl ir. Primāri desnieku izcilā gadījuma astotnieku. Nu, Denijām jau smagāk, tur ir tālāk ofertējumā 17 punkti, tur skatoties būs sarežģīti iekļūt šajā desmitniekā. Bet nu pieredze uzkrājā. Protams, Krūmiņš. Raivo Krūmiņš startējis, ir, Jurčenko no. ir startējis vienu posmu, divus posmus startējis. 85-niekus apskatāmies, arī galu galā bija šī sacīksta sākumā event classification var uzspiest, jā, viss 85-niekiem. Rekur pa labi. Sākumā par Gdaņsku rezultāti, tad no latviešiem Emīls Solovievs augstākajā pozīcijā 4. Un Raivo Laicāns 9. Pozīcijā, Patrīcija Bērziņa attiecīgi 15. Pozīcijā. Tas par... Izskatās, ka nestartē. Jā, nu vai arī ieradusies, bet kaut kāds tehnisks problēmas varbūt bijušas, nevar saprast. Katrā ziņā bija šie sportisti un Gdaņskā un kofertējumā attiecīgi pagaidām no latviešiem ir Emīls Solovjevs 4. Pozīcijā, iepaliek diviem igauņiem vadošajiem un arī polim. Un no latviešiem astotnieka vēl Raivo Laicāns, arī viņam svarīgi starti būs Slovākijā. Nu, vairāk no latviešiem arī īsti nav neviens, kas cīnās par šo top 10, top 8, kas ļauta piedalīties šajā fināla turnīrā. Tā kā tas par rezultātiem 85-niekos. Tā kā turēšam īkšķus par Slovākijas posmu pirmkārt un cerēsim, ka vēl papildinās šo Eiropas čempionāta fināla turnīra, kā saka, fināla sacīkšu, precīzāk sakot, dalībnieku skaitu arī latviešu sportisti. Nu, lūk, tas par Eiropas čempionāta austrumu zonu un šobrīd vēl viena tāda tēma. Un zinu, ka Latvijā daudz blakusvāģu fanu, kas brauc klātienē uz sacensībām un seko līdz blakusvāģiem pasaules čempionātam, un tur tikko arī posms ir izcinājies, un tamdēļ uz sarunu arī esam uzrunājuši Kasparu Stupeli. Viss skaļākie ir skatītāji vienmēr. Ani, nē, ļoti ir arī tāda bāze ļoti pamatīga ir blakusvāģiem jau no Kristara Serģa laikiem, un tā bāze principā ir saglabājusies un turpina sekot arī mūsu vadošajiem sportistiem, tā kā tūdaļ pat jau pievienoju Kasparu. Kaspars, sveicināts, čau, vai dzirdi mūs? Jā, čau. Pirmkārt, ja man būtu cepura nost par šo karstumā par 8 km braucienu, es skatījos Stravā jūs ar Kārli Sabuli, kā saka šorīt, labu rītu rosmu esat uztaisījuši. Jā, Kārlim bišķi maz
mazāk sanāca. Man sanāca vairāk, jo mēs kādu bija cēsīs, es biju Rīgā, un tad es startēju no Rīgas, un tad mēs Siguldā satikāmies. Un tad no Siguldas tad kopā braucām līdz cēsīm. Nu nopietni slodzīt, kā saka, šādā karstumā visu cieņu veču. Nē, nu jā, nu no rīta līdz tiem desmitiem vēl ir daudz maz darāms tas, bet tad jā, paliek bija siltāk. Mm-hmm. Ok, galvenā tēma, protams, pasaules čempionāta posms. Jums, teiksim tā, nezinu, kā vērtēt rezultātus, domāju, došu tev vārdu un pastāsti, kas šobrīd varbūt ir pa problēmu, kamdēļ tādā pasaules čempionātā nevarat, teiksim tā, tuvāk tam top 10 tikt attiecīgi šajā posmā? Nu, kā lai jums pasaka, nu, ja jūs kādreiz, vai jūs esat redzējuši Lomelu vispār, nu, vizuāli, vai esat redzējuši viņu klātienē, vai esat braukuši viņā, nu, Lomela ir, man gribētos teikt, ka nav otrs tādas trases pasaulē, un Gertam tā bija pirmā reize, bet, protams, es nemeklēšu te kaut kādus iemeslus, kas, ko, kāpēc, vienkārši, neveiksmīte pēc neveiksmītes. Nu, kvalifikācijā pirmajā aplī, ja tu neuzrauji apļa laiku, tad, principā, trasa ir izbraukta un laikam ejot to ir vēl grūtāk izdarīt. Tas par kvalifikāciju. Sēdien no rīta brīvajos treniņos jau bija tāds saņēmies garts un uzrādījām sesto laiku no visiem, kas jau likās nu, daudzmaz cerīgi. Bet jā, dēļ kvalifikācijas otrā starta rinda. Startā nostājāmies aiz līderiem, iekšējā malā 4. vai 5. nostājāmies, un Kaibens priekšā nokrīt starta barjera, viņam noslāps mocis, mēs ietriecamies viņos, velkam moci atpakaļ, sākam no beigām, vēl viens kritiens priekšā, kāds pārbrauc pāri kantētājiem, mēs it kā izvēlamies nebraukt pāri, tā arī tas pirmais brauciens tur. Tik kaut ko cīnījāmies, un beigās mocis bija pārkarsis, un nevarējām piedarbināt 4 apas pirms beigām un dabūjām izstāties. Otrajā braucienā it kā starts likās cerīgāks, un vienā līkumā atkal viena ekipāža dziļajā špūrēs norokās. Mēs dabūdam apstāties, vēl viena ekipāža tur patās ir izvelkam, kamēr moci ārā mēs esam pēdējie, un no beigām aizcīnījāmies līdz 16. vietai. Nu, tā arī līderiem daudz visādas neveiksmes un tajā brauciena laikā, kā es saku, daudz viss kaut kas smiltīs var atgadīties. Nu, un, tā arī ir. Nu, jā, nekādām tādām baigi saviļotām sajūtām neatbraucām mājās, bet nu, mēs cīnījāmies, mēs mēģinājām, mēs darījām, mēs uzdrīkstējāmies un diemžēl nu nav tā rezultāta, jā, nav ar ko iepriecināt, galīgi nav. Mhm. Uzreiz jautājums par ātrumu runājot trasē, ok, ar visām šīm neveiksmēm vai pāanalizējot aptuveni, kur jūs varētu būt, tā ir tāda filozofēša, bet tas ātrums, apmēram, kur jūs varētu atrasties bez šīm visām neveiksmēm, pretinieku kritieniem un vēl šīm visiem defektiem? Nu, es to smilšu trasi, es lasu diezgan labi, un ja Gerts mani ieklausās un viņš sadzird mani, ja es viņam parādu tās braucieku atrējā daļā vai uz beigām kaut kādas tās labākās līnijas, kur nāk atrākās, tad tas brauciena beigās ir diezgan labas fiziskā kondīcija. Mums abiem ir pierādījies, ka diezgan labi ir pret pārējiem, ka mēs beigās varam diezgan labus apļa laikus uzstādīt un daudz nu, braucējus apdzīt. Kā būt, protams, smiltīs vienmēr ātrākos api laikus uzrāda sākumā, bet ja sākumā esi burziņā, tev neizdodās to ātrāko api laiku uzrādīt, bet nu, es gribētu teikt, ka nu, tajā desniekā mums vajadzētu būt biebraukt, nu, neteiksim, ka viegli, bet es domāju, ka varbūt tās pat kaut kādas vietas augstāk, varbūt pat 8. vieta, bet tagad tu saki, nu nav jēga te īsti filozofēt dienas beigās svētdienā visi atver internetu un redz rezultātus un nu, viņu nav un tā tas ir. Nu, es gribu teikt arī, ka tā ir tā pieredze, ka smiltīs ir jākvalificējās stabilāki, jābūt ātrākam, jāsaprot tas, jāparedz visi tie notikumi, kas notiks. Nu, tiklīdz tev kaut kas no tās puzles nesaliekās, tā viss tas kārš un namiņš sāk brukt, nu, un tad tu tur ķer pēdējo salmiņu, ko tu var saķert, nu, bet
tā tas ir. Nu, ja to aizbrauc startā aiz piemēram, līderiem, nu, tie līderi tik bieži nenorokās kaut kā tajā špūrēs. Nu, viņi pārliecinošāk, viņi labāk izvēlās tās līnijas un tu pakļauj mazāk sevi riskam un kaut kādiem šitādiem te atgadījumiem. Mm-hmm. Par psiholoģisko faktoru runājot, es ļoti pieredzēju sportists, kas visu tomēr lielāko daļu karjeras ir bijis, var teikt, spicē arī pasaules čempionāta līmenī. Kā tev pašam psiholoģiski ir, teiksim tā, ar šiem rezultātiem, nu, aprast, ka tomēr nav vairs neesat tajā top 3, top 5, tu pats tiec ar to galu, apzināš tās spējas? Es, teiksim tā, ticis līdz tam mirklim, ka saprotu, ok, pagaidām mēs nevaram iebraukt tajā top 5, kur tu tomēr esi vienmēr sevi redzējis un asociējis. Nu, es melošu, ja es tev teikšu, ka man nepiezogās tās dusmas iekšā un kaut kāds liels pārdzīvojums arī pēc šiem Latvijas čempionāta Dobelē, nu, mums tas sniegums arī nebija baigi labais, bet no otras puses ir, es varu ļoti, ļoti dusmoties un, nu, teiksim, arī tur dusmoties uz Gertu vai uz sevi vai uz mums, bet tas neko pa lielam nemaina ir un maksimāli ātri ir ar to savu pieredzi jāmēģina tās sliktās emocijas palaist projām, izanalizēt un galu galā, tas, ko es pastīju tagad, piemēram, pa Lomelu, nu, tie ir tādi mazi gnifiņi. Nu, tur, protams, daudz kas vairāk atgadījās. Un es esmu tas, kas izdzīvo to. Un es pats zinu, ka cenšamies un darši pagaidām nesaliekās. Es zinu, ka diezgan jocīgi izklausās tie attaisnojumi. Un es nekad neesmu bijis tāds attaisnojumu meklētājs. Nu, nav viņi, to rezultātu nav, bet mēs mājas darbu esam izdarījuši, mēs esam centušies, mēs esam strādājuši. Nu, es ceru, ka kaut kad atnāks kaut kādas tās labās iezīmes, lai mēs varam kaut ko parādīt, jo kaut kādos treniņos kaut kas jau parādās no tā, ko mēs it kā, kur tas mūsu potenciāls varētu būt, bet dienas beigās uz papīra, nu, galīgi viņš nav. Mm-hmm. Tā. Par šo komunikāciju sadarbību ar Gertu. Noprotu, ka šajā, teiksim, tā pārī, tu esi tas, kurš arī ar savu pieredzi viņam stāsta zināmā mērā, kas viņam jādara kā braucējam. Ja? Kā jums, teiksim, tā ir izveidojusies šī komunikācija, vai viņš ir tas, kas uzklausa visu un ātri apstrādā informāciju, ko tu sniedz? Jo tomēr, kā tu minēji, tu esi visa šīs trases entos gadus, var teikt, jau iespējams to galvas zini pat mazākās nianses. Kā jums ir šī komunikācija un sadarbība? Es gribu teikt, ka 50 uz 50, nu, tas ir. Viņš arī ir, nu, nav viņš pats mitgadnieks, viņš arī ir tuvu 40 gadiem un, nu, kā es minēju kaut kur saviem draugiem, nu, ja tu visu mūžu esi ar labo roku maisījis kafijas krūzīti, nu, cukuru, tad ar kreiso baigi grūti sāk maisīt viņu un, nu, tas tāds varbūt elementārs piemērs, bet grūti, es viņam varu iedot to informāciju, bet viņam pašam viņu jāstrādā ir un arī tajā brauciena karstumā, tevi jāatdziest un jāmēģina izpildīt tas, ko, kā mēs esam sarunājuši. Un es esmu pārliecināts, un viņš arī ir pārliecināts, ka to izpildot, tas ātrums ir pavisam savādāks. Bet kaut kādā brīdī pagrūti tas notiek. Un tad, protams, arī man ir tā, ka bišķi nolaižās rokas, nu, cik tu vienu un to pašu var stāstīt. Nu, tad tu viņam atgādini un tu... Nu, arī kaut kādā varbūt nogaidošā pozīcijā esi, kur gaidi, kad viņš atvērs acis un sāks izpildīt. Bet ir kaut kā, nu, es gribu teikt, ka mēs virzamies pareizā virzienā, vai mēs šogad uzrādīsim kaut kādus labus rezultātus, es ļoti ceru, jo savādāk pēc visu ieguldītā darbu un visiem šiem kilometriem un sviedriem, kas ir lietas, jā, grūti būs ieskatīties acīs sponsoriem, kad mēs nebūsim neko parādījuši. Mm-hmm. Par attiecīgi Lomela šo vadošajiem braucējiem tieši šajā posmā, kā vispār izskatījās paraksturo tieši augšējo galu, kā igauņa ekipāša, starp citu, man šķiet šīs sezonas tāds pozitīvs pārsteigums, pastāst tiešā par šiem elites braucējiem, kā viņiem tur tās cīņas pagaidām izvēršas? Nu, Variks brauc forši, viņš tagad ir čempionātā četrus punktus no baksa un viņš ir otrais. Un ja šajā nedēļas nogalē viņš nobrauc tikpat spēcīgi vai spēcīgāk, viņš arī var tikt pie red plate. Ir forši, ka mēs ar Variku esam aizdījuši Itālijas treniņu nometnes un braucam Igaunijas čempionātos ar viņu kopā un kaut kādos brīžos.
uzrādām kvalifikācijā pat ātrāku apiļu laiku, kā viņš tas... Tā, Kaspars kaut kur... Ir man zvan. Jā, viskārtībā. Uzrāda labus apļa laikumē, kad mēs arī kaut kur tur esam, tikai te, tad, kad ir viss tas lielais burziņš, mēs nevaram parādīt to. Un, nu, lai saprastu tos rezultātus, nu, piemēram, Hermans sestdien pirmajā braucienā vinē baks un vinē kvalifikācijas braucienu, un svētdien viņš otrajā braucienā palika aiz mums. Nu, tādas izmaiņas kaut kur tajā GP. Baks arī pirmo braucienu diezgan pārliecinoši uzvarēja, otrajā braucienā vinē startu, un uzreiz pirmajā līkumā ir pašam no sevis kritiens un dzenās no aizmugurs un beidz tikai ceturtais un GP kopvērtējumu. Nu, tādas tajās smiltīs ir tās izmaiņas. Jā, nu, bet tās vadušās ekipāžas ir, protams, stipras. Jā, 5-6 ekipāžas viņām arī pluss ir liels, ka viņi tiekās visi Holandas čempionātos, sešos Holandas čempionātos, tas ir, nu, pasaules top sešinieks tur arī tiekās, nu, izņemot variku, pārējie visi viņi tur ir, un viņi brauc pa tādiem apstākļiem, un viņi viens otru zina. Mm-hmm. Par Igauniju kā reiz pieķeramies, jau pavisam drīz ar Igaunijā posmas, teiksim tā, ja tāds karstums saglabājas, cik es zinu, tajā trasē ļoti maz koku, tur principā kā tukstasīja nemaldoši tā trasa ir zem klajām debesīm. Ekspektācijas, ko sagaidāt no Igaunijas posma? Nu, jācer, kad labāku un stabilāku sniegumu. Es ceru, ka viņa nebūs tik dziļa, kā viņa bija pagājušajā gadā Igaunijā, jo pagājušajā gadā bija šis špūrs un smilts bija ļoti pielijusi, kas arī šogad Lomelā mums pa dienu noturējās, bet vakarā uznāca nenormāli lielas lietus gāzes un trasa ļoti salīja, un kad smiltis ir salījuši, tas padara dzīvi vēl smagāku un grūtāku. Igaunija, es domāju, ka būs sausāka šoreiz, bet jā, tā kā tu saki, tā trasa ir tādā ielokā lejā un principā būsim tā kā uz pannas. Nu, jāizdara visi šie mājas darbi ar saldētavu, ar ūdens mucu un visu pārējo, lai var atdzesēties, lai var dabūt ķermeņa temperatūra lejās ar braucieniem, un nu jā, brauksim, nu mums trasī zinām, mēs šogad arī braucām Igaunijas čempionātu tur un palikām aiz variku un lielbāržiem, tā kā trasi mēs zinām, un segums jau bija cietāks, un bišķi varbūt tās būs pamainīti uzmetieni tramplīniem, lai ir vairāk priekš blakus vāģiem, un nu ko gan citu es varu teikt, nu skaidrs, ka es gaidu kaut kādu jēdzīgāku rezultātu, pa kuru man būtu kaut kāds lielāks gandarījums. Mm-hmm. Par fizisko sagatavotību, kā minēja, nu, es pieļauju, ka daudziem arī sportistiem pasaules čempionātā tā noteikti tādā lielā karstumā parādās kā problēma. Kā tev pašam vispār? Nu, tas, ka tu esi dzelzs vīrs un domā par sevi un ļoti labi apzinies, ko tevs ķermenis prasa, tas ir skaidrs, bet kā vispār šajā karstumā tajā reaģē ķermenis? Nu, protams, kad ir grūtāk. Nu, mēs bijām Beļģijā tik karsts nebija, bija 20 mazliet pāri grādiem un bija ļoti normāla tāda vasaras temperatūra, un tagad es esmu principā pirmo dienu atpakaļ Latvijā, vakardien atbraucām mājās un šodien arī no rīta, nu tā baigi neizjūtu, nu tagad jūt, redzēs pa nedēļu, skaidrs, ka tas ietekmē arī mani, nu visādā, bet es kaut kā vienmēr... Nu, viena daļa ir tas morālais noskaņojums, ka es sev tā kā iestāstu, ka es esmu izdarījis to mājas darbu un es esmu strādājis un ka visiem būs grūti un es kaut kā cenšos būt soli priekšā tajā, nevis tur runāt visu laiku, ka būs baigi karsts un ka viss būs baigi grūti, bet mēģinu pacelāt sevi, ka tā kā tu saki, ka es esmu stiprs un ka es varu to izdarīt un tas kaut kādas 20% noteikti iedod klāt arī beigās. Mm-hmm. Redzot, cik labā sportiskajā, arī fiziskajā formā tu esi, bet redzot, ka tie sportiskie rezultāti nav tik labi, es reiz tev provocējošu jautājumu uzdošu. Es pieļauju, ka tev arī pēc šādas sezonas būs dubult motivācija turpināt arī nākotnē darboties, vai ne? Jā. Vai arī nobraukt tādas gongs vairāk, kā bija Alojā amatieru čempionātā. Droši vien, ka tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc es aizbraucu uz turieni ar divām motorstundām. Un
gribējās kaut kādas labas emocijas dabūt un aizbrauc ar solo pabrauc un lai vismaz nav visu laiku ar skābu seju jāsteigā. Par solo runājot. Bet piedod, ka pārtraucu runājot par šo blakusvāģu stāstu, nu, tur, protams, atkal mums šogad ir mums divi ģenerāli sponsori bija Igaunijā un viens sezonas sākumā pagriez muguru vai tā kā atteicās nu, pildīt to, ko viņš bija apsolījis. Un tad tālāk arī ir jāskatās tur Gertam, es domāju, daudz, kas būs atkarīgs no finansējuma un no cilvēkiem, kas viņam apkārt. Un tikai no tā, tas ir viena no pamatlietām, vai mums tā saruna turpināsies vai neturpināsies. Mhm. Jā. Uzreiz man jautājums vēl arī tāds plašāks, nu, cik dzirdēs tad blakusvāģu tajā virtuvē, nu, zināmā mērā līdzīgā komandas sporta veidos, ka kantētājiem arī savs, teiksim, tās brīvu aģentu loks, kur skatās, kas brīvs mainās. Kā vispār ir, tu esi vēl tajā lielajā apritē, ka, piemēram, arī kāds to elites sportistiem tev piezvana pēkšņi, Kaspar, zinu tavu pieredzi, zinu, kādā formā esi, vai esi gatavs braukt ar mani, piemēram, vai tas vēl projām reāls stāsts, ka tu varētu startēt arī kādu no Centrāla Eiropas braucējiem šiem elites? Pagaidām, protams, nu, visi zin, ka es esmu komandā un tādas baigās sarunas nav, bet šeit Beļģijā, nu, parasti tas vasaras vidus ir, kad visi jau sāk kaut ko tur pa nākamo gadu jau domāt lēnā garā un varbūt tās tagad kaut kādas runas jau lēnām bija un arī mans vārds tur figurēja. Uz tavu jautājumu, vai es esmu gatavs, vai es vairāk gribētu teikt, ka nē. Es domāju, ka es, nu, tagad man nav tāda sajūta, ka es gribētu braukt un vēl vienu gadu pavadīt tur, nezinu, Holandē vai Beļģijā. Un es arī neredzu iespēju savā un gribēšanu savā pašam sev budžetu, lai tiektos pēc vēl viena tā lielā sasnieguma. Ja šeit Gertam viss saliksies, varbūt tās, tad tas ir vēlreiz tā kā loģiski, tā es arī kaut kādas, tāpēc tās Latvijā vai Igaunijā nobrauktās gongs, tad, jo tas prasa daudz enerģiju, nu, ko tu esi tādu vienu nedēļas nogalu aizbraukt, atbraukt, nu, tas ir, jā, tu nedēļu esi, labi, tu nominies tur 90 km, bet, nu, pa lielam jau tas, protams, ietekmēja sevišķi vēl, kad man kaut kādi arī tie gadi ir uzlasījušies, nu. Mm-hmm. Vēl noslēdzošais jautājums, kā reiz par solo, par ko pieskārāmies, kādi ir plāni ar solo motociklu, kuros seriālos, kurās sacīkstēs, mēs varētu redzēt tevi šādu amplua vēl šajā sezonā? Jāskatās, mēs it kā ar Gertu esam salikuši visu tos amatieru čempionātus, ka mēs turmāk, man liekas, pat Madonu, Saldu, Alojā ir lielais čempionāts, un Madonu, Saldu, ka mēs brauksim ar blakusvāģi. Bet varbūt tās dēļ šī budžeta, varbūt tās viņš uz visiem neatbrauks. Nu, tad, ja būs kaut kas brīvs, tad jā, Madonu man patīk un Saldu man arī pagājuši, ka ir ok gāja, es labprāt kaut kur uzbraukt, bet arī jāskatās ir pēc laikapstākļiem. Nu, tā es vairāk uz emocijām es saprotu, ka es tur tā čempionātā nepiedalos un vajag tā, lai man ir labas sajūtas un es arī, šogad, kad tos pirmos divus treniņus aizvadīju, man salīdzinoši ok, priekš manīm likās, ka braucās, un tāpēc es arī izlēmu. Es vēl piekdienu līdz pēdējiem domāju, kaut, nu, cēsīs līst, es domāju, nu, 100 punktā aloja arī salījusi, un nebūs jābrauc, un vēl, un kaut kādas problēmas būs ar licenzi, un viss saliekās vienkārši tik labi tā, kad nevar ieslēgt atpakaļ gaitu, un čomi aizbraukuši jau piekdien vakarā uz aloju, saka, trasa vienkārši super, un tā es saprotu, ka, nu, neko, jābrauc un jāatrādās. Jā, jo vajadzēju šo jautājumu, man būtu interesanti redzēt arī šajā MX Open klasē, kas Latvijas čempionātā, kur startē principā visi vadoši amatieri, un būtu interesanti redzēt, kāds ir tavs līmenis pret šiem visiem vīriem, kur Leons startē, Vintus, Jānis un tā ir, manuprāt, forša klasa, bet tagad, lai es tā cītīgi visu braucienu brauktu tā, kā es gribētu nobraukt, nu, ir jāpabrauc kaut kādas stundiņas. Nu, tagad es esmu 5 stundas nobraucis ar moci, nu nesu, es nekāds baigais cīnītājs skaidrs, ka tu aizbrauc uz treniņu, ka tev nav nekāda stresa apstākļa apkārt, tad tev braucās tīri ok, bet gonki, es nezinu, alojā kaut kā man salikās tā forša, tāds labs mindsets bija un labi arī braucās, jā.
Super, Andri, vēl kāds jautājums? Nē, viss izstāstījis. Kaspars, kā parasti, ļoti interesanti, plaši tu māki izteikties un visu galveno informāciju arī īsi un kodolīgi pasniegt, tā kā turēsim īkšas par jums Igaunijā. Es domāju, ka rezultātu var tikai uzlabot, un es domāju, ka arī savā trasē, zināmā mērā, arī tas to izdosies izdarīt, tā kā turēsim īkšas un noteikti arī pēc Igaunijas sazināsimies un pastāstīs, kā jums būs gājis tur. Paldies, veči, un jā, tie fani, kas grib braucat uz Igauniju atbalstat, vienīgais posms pēc ilgiem laikiem atkal Baltijā. Jā, zinu, ka būs atbalstītāji brauks, tā kā būs arī no Latvijas fani. Kaspar, vēlreiz paldies un lai veicās. Čau! Čau! Nu, lūk, tas bija Kaspars Stupelis, Kallaži, interesanti pastāst arī par blakusvāģu virtuvi, kā jau minēja pirms sarunas, tad Latvijā vēl joprojām ir pamatīga blakusvāģu fanu bāze, un ko arī parāda Latvijas čempionāts, ka ir daudz dažādās klasēs amatieri, open, braucēji, kas turpina startēt, ir... Es arī šajā te Dobeles posmā pastāvēju šajā pie Mehu zonas, un tad redzēju blakusvāģu klasē, tur ir vīri, kam dega acis, kas atbalsta, kas pārdzīvo, un tas sporta veids ir Latvijā vēl joprojām ļoti dzīvs, un ir tiešām vīri, kas ieguldās, kas turpina ar šo nodarboties, fanot, sekot līdz, tā kā brauciet aicinu uz Igauniju atbalstīt latviešus pasaules čempionātā, attiecīgi Kasparu Stupeli, un redzēt labākos blakusvāģu vīrus tepat blakus kaimiņos. Nu lūk, tas par blakusvāģiem. Ielūkojamies arī rezultātos. Ieja lūdzu FIM Sidecross Championship caur Google. Tur jābūt arī... Tur ir arī sadaļa, kur ir rezults un pēc tam standings. Rezults būs iepriekšējā posma rezultāti augšā tajā mājaslapā. Kur standings ir? Uzdev uz augšu, jā. Re, kur ir rezults? Ir, jā. Tā, Lomela. Lomela, jā. Tā, es iepogāju, lai pirmā pozīcija stāv. Lomela. Nu, lūk, jā. Lomelas posmā, tātad, jā, nekustinu, lai es varu nosīt. Pirmais bija attiecīgi šis... Man priekšā kamera Beļģa un Nīderlandes ekipāža, Robiju Baksu kā Marvins Van Lučene. Jā, Van Lučene, tā kā pirmais kopā Robiju Baksu, attiecīgi otrais Etjāns Baks ar Andreju Ondžeju Čermaku, treši Igauņi un Igauņu Soma apvienotā komanda, attiecīgi Kunnas ar Variku, ja Variks ar Kunnas, un tālāk jau daudz attiecīgi šie Nīderlandes braucēji, Nīderlandes ekipāžas, un, protams, arī leģendārais Daniels Vilemsens vēl joprojām startē un vēl joprojām var iebraukt top 6, un tā ir absolūtā blakusvāģu leģenda, ja tiešām, es domāju, ka Latvijai ikvienam pavaicājot, ko tu vari zināt par blakusvāģiem, protams, pirmie būs Sērģis Rasmanis Stupelis, un tad noteikti nākamais, ko nosauks, būs Daniels Vilemsens, kas galā toreiz cīnījās ar Kristeru un tagad jau projām cīnās ar šiem jaunajiem vīriem. Lietuvietis Konstantinas Bileckas kā kandidātais 10. Pozīcijā ar savu partneri, no attiecīgi arī Nīderlandes, un attiecīgi Kasparam ar Gordejevu 20. Pozīcija, kā jau Kaspars visu izstāstīja, manuprāt, tur vairs nav gari, ko pieķerties, tā kā baltieši startē ir divi kantētāji, Kaspars un Beleckas, un attiecīgi ir viens arī kā pilots ekipāžēja, attiecīgi Variks. Tas par blakusvāģiem sekosim līdzi, protams, arī blakusvāģiem nākotnē. Nu, lūk, un noslēdzošā tēma, kas mums vēl šodien paliek, pavisam ātri varam izrunāt, mums nav kurš teikt, atver lūdzu highlights, attiecīgi no šī nesarāts ar Paulu mums šodien sazvanīties. Viņš ceļā nevar sazināties, viss saprotams pilnībā. Nu, lūk, un apskatīsimies MXGP šo tiešām eksotisko Indonēzijas highlightus. Lūk, pirmā braucera highlights, es gribētu iepogāt tā, lai nav pilna ekrānā, es tūdēļ pat... Lai mūs nenobloķē, bet varbūt arī nebūs nekāda problēma. Mums nav četriplāķi šodien pieejams, tāpēc es tādā vērdu nevaru ielikt. Bet jā, tips Gaisers, pirmkārt jau kārtējais piemērs atkal bija zināms tāds, neteiksim skandāls, bet zināma lieta pacelta gaisā, ka uz MX2 klasi pat 20 braucēji nebija īsti ieradušies. Ja? Kad šādi šie, atkal kārtējais pavīdz šis jautājums, vai šie tālie, dārgie, eksotiskie posmi vispār ir vajadzīgi pasaules čempionātā. Es skatījos kaut kur čatā bija iemests tās summas, cik izmaksā viņam aizbūt. Vaiprātīgi, jā. Es uz vienu moci bija 24 vai 28 tūkstoši. Un tad vaiprāts. 48 figurēja tur, un tā kā diezgan.
Jā, nu lūk, un nu, es nezinu, vai šādi posmi ir vajadzīgi šajā lielajā seriālā. Tā, manuprāt, ir tikai lieka tēriņa un nevelti arī tāda MX2 klasē. Liela daļa sportista atsakās braukt šādu posmu, un beigās arī galgalā ar MXGP klasē ir tikai pats pēc braucēja no elites un klāšu Indonēzijas braucēja. Tā kā kopumā tikai 20 braucēja bija. Tā kā, nu, te ir rodas jautājums. Man vēl projām tas ir jautājums, priekš kam ir vajadzīgs pasaules čempionāts. Nu, pa lielam, jo amerikāņi sauc sevi pa pasaules čempioniem. Jā. Un mēs eiropieši, kas brauc un daži tur austrāls un vēl kaut kāds brauc un mēģina kaut ko un pasaules čempionāta titulu. Nu, būtu Eiropas čempionāts un visu brauc Eiropā. Nu jā, katrā ziņā ir daudz jautājumu. Mēs varam tiešām arī kā toreiz ar Paulu video zonā daudz ko padiskutējām, ka šobrīd ir jautājumi. Arī Jeffrey Herlings, tāpēc vienā no podkastiem arī stāstīja to, ka, nu, kā saka, cirks un klauni ir, jā, kā saka, jā. Bet klauni taisa to naudu, to pagaidām cirks tev sapratis, jā, nu, un nu, katrā ziņā šī ir plaša diskusija, kurā varētu izplūst arī, arī izplūdīsim noteikti turpinājumā, bet tā par sportiskiem rezultātiem runājot, Dims Gaisers abos braucienos uzvarēja un arī braši un pārliecinoši soļo pretī titulam. Tims Gaisers pārliecinoši šajā Paulus sezonā. Un, jā, arī Paulam beigās 7. Pozīcijā. Šoreiz, teiks, tā arī tāds nervoza sacīks. Tas, ko esmu redzējis šajos highlightos, pilnas brauciens neredzēju. Divi kritieni, jā, un katrā ziņā arī apdzīšana, cik esmu redzēju maz visai šajā trasē. Un, nu, kopumā vienmuļa sacīks, tā kaut kur tālu nekurienē. Un, kā minēja, drīzāk šeit vairāk jautājumu, kā atbilšu par šādu sacīksti. Paulus toreiz teica, ka plaša trasa ir un būs daudz apdzīšanas. Tad realitātē, realitātē iebraucās tajās smiltīs špūras, ka tur neko tur nevar apdzīt vairs un viss. Bet nu, smaga un smuka trasa izstījās. Es nostījos, man liekas, vienu braucienu un man patika. Iepauza nedaudz koferti, var apskatavies. Ati ir atpakaļ sacīkšu kofertējumu, turpat netālu un pēc tam arī lielo kofertējumu. Nedaudz atina. Vēl pāris sekundes. Nē, atpakaļ. Nē, es championship, bet arī posma. Jā, nu lūk, šeit arī posma. Gaisers abos braucienos pirmais, Prado abos braucienos otrais, Fernandes trešais, attiecīgi pa braucieniem trešais un ceturtais. Un Romains Fevrē atgriezies arī ceturtajā pozīcijā. Vienā no braucieniem izdevās iebraukt arī trīniekā. Paulam Jonasam septītā pozīcija, arī divi braucieni pa 14 punktiem, un aplūkojam arī kofertēm, kas turpat arī pieejams būs tūdaļ pat uz priekšu video materiālā. Un pirmais, Tims Gaisers, ļoti milzīgs pārsvars, 125 punkti. Prado atkal atguvis savu otro pozīciju pēc veiksmīgu starta Indonēzijā. Un trešais, Jeremijs Sīvers. Paulam Jonasam, 7. Pozīcija, arī viens vietas kāpums apsteidz tieši komandas biedru, kas, zinām, mērā svarīgi. Brianu Bogeru un tādējādi šobrīd ļoti nu, stabilā 7. Pozīcijā. Protams, būs cīņas ar Bogeru, bet nu, pakāpties augstāk būs sarežģīti. Jau 64 punkti priekšā ir Rubens Fernandes un tālāk arī Koldenovs, Renault. Katrā ziņā interesantākās cīņas pagaidām izskatās būs par 2. un 3. pozīciju. Bet, nu, vēl, protams, Renault arī vēl tur var ieķerties cīņā par 3. pozīciju. Tāpat arī Koldenovs var pacīnīties, tas pats Fernandes. Tā kā interesantas cīņas vēl mums priekšā arī pasaules seriālā. Nu ko, vēl noslēgumā mums jāapskatās, kas notiks tuvākajā laikā. Latvijas amatieru čempionāts, Latvijas junioru čempionāts mums arī ir priekšā šajā nedēļas nogalē, ejam lams.lv, tur arī visa aktuālā informācija, bet mēs arī jums to parādīsim. Pirmkārt, jā, tātad attiecīgi neretā būs šis uzspied, var uzspiest virsū? Nē. Nevar, jā, ok, jebkurā gadījumā tā, es ielieku. Jā, tātad Latvijas kausa un Latvijas junior čempionāts motokrosa 2. jūlijā neretā, tāpat arī triāla trešais posms Ugālē, arī pēc par to parunāsim noteikti, sazināsimies, ka Allaš kādu no triāla komisijas, tā kā tur arī sacīkstas, šie ir principā tuvākās sacīkstas, kas mums ir pašmājās, tepat vasaras vidū, tepat Latvijā. Nu, protams, jāsako līdz Slovākijā attiecīgi ir šiem junioriem. Turpinās Eiropas Austrumu zonas čempionāta atlases posmi, un tur jā, daudziem latviešiem ir šīs cīņas par top 8, kas nodrošinātu startēt fināla sacensībās. Un, protams, arī blakusvāģu pasaules čempionāta posmas Igaunija, arī notikums, uz kuras domāju, ir jābrauc, jāskatās, jāsako līdzi. Tā kā tie ir tie primārie notikumi tepat, un arī nedaudz tuvāk un tālāk pasaulē. Motocross arī vasarā aktīvi turpinās, arī MX Factory podcasts visas vasaras garumā
būs kopā ar jums. Šodien īsāks formāts, visu svarīgāko galveno izrunājamies ar galvenajiem, kā saka, aizvadītās nedēļas varoņiem sazvanījāmies, parunājāmies. Es domāju, ka daudz arī, kas klausās šobrīd, iespējams skatās pulksteri, gaida jau, lai ņemtu līdzi, kā saka, pludmales dvieli un dotos kaut kur sauļoties, tā kā... Es domāju, ka arī mēs šoreiz varam ātrāk noslēgt. Paldies visiem, kas skatījās, kas klausījās. Esiet uzmanīgi, nepārkarstiet saulē. Šobrīd laikapstākļi ir traki Latvijā, tropiski laikapstākļi. Esiet uzmanīgi, bet tai pašā laikā, protams, arī dzeriet daudz ūdeni, sportojiet un esiet aktīvi, izmantojiet šo tiešām lielisko vasaras laikapstākļu. Protams, mēs kā Allažs otrdienās pulksten 12. Tiksimies un runāsim par aktuālo motokrosā. Es tiks Gaigalietis, Andris Melnāks, tas paldies, ka skatījāties. Visu labu, atā! Drošākajam kazino Latvijā Pafbet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 15% cashback katru nedēļu un zibi izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc Pafbet LV. Izvirzi mērķus un sasniedz tos pasaulē vadošo sporta preču zīmolu Nike, Adidas, Under Armour, Kassel un citu zīmolu jaunās pavasara fitnesa un skriešanas kolekcijas Sportland e-veikalā tagad ar 20% atlaidi. Bezmaksas piegāde pirkumiem virs 50 eiro un bezmaksas atgriešana. Sportland, esi pirmais! Sixt Leasing – pilna servisa autonoma uzņēmumiem. Sixt Leasing LV.